Re! Viss ēters ir te! Aizvadītajā diennaktī Latvijas slimnīcās ievietoto COVID-19 pacientu skaits ir samazinājies no 245 līdz 236 cilvēkiem. Kopumā diennakts laikā Latvijas stacionāros ievietoti 34 ar COVID sasirušie. No visiem slimnīcās esošajiem COVID pacientiem mazāk nekā pusei tā ir pamata diagnoze. 97 slimības gaita ir vidēji smaga, bet 2 pacientiem smaga. Ārsti norāda, ka vīrusa Omikrona paveica, kas pašlaik dominē Latvijā, retāk izraisa smagus plaušu bojājumus un nāvi. Noteikti ir būtiski mazinājies COVID pacientu skaits, negrib teikt, ka viņi pavisam nav. Ir jāsāk ar to, ka skaits ziņā ir mazāks. Otra lieta ir arī pats Covids pamainījies, jo ja vēl mums pagājušā gadā bija alfa, delta un citi apakšvarianti, kas bija ļoti bīstami plaušām un kas smagos gadījumos ārkārtīgi liels letalitātes procents bija, tad šis te omikrons patreizējā brīdī esošais izraisa krietni vieglāk, ja tā drīkst izteikties mazāk nozīmīgi klīniku. Es negribu teikt, ka viņš nekādas problēmas neizraisa, bet noteikti nav tik daudz smagi plaušu bojājumi un noteikti letalitātes īpatsvars ir būtiski mazinājies. Pagājušajā diennaktī Latvijā kopumā reģistrēti 483 jauni inficēšanās gadījumi un saņemti informāciju par 3 ar šo vīrusu inficēto pacientu nāvi. Laboratoriski veikti vairāk nekā 4000 testu, no tiem katrs 11 bija pozitīvs.